Labdien! Mana tēma ir jaunība un nauda. Jau, kad es ienācu auditorijā, visi noelsās. Man liekas, ka pilnīgi nevienu neinteresē tas, pa ko viņš runāja auditorijā. Lielākā daļa vai gulēja, vai skatījās, ko es daru. Es varbūt tagad būšu uztraucies, bet es tomēr esmu gatavojies. Es uzskatu, ka jauniem ir jādod nauda, lai viņi var dzīvot, jo, kad cilvēki ir veci, tad viņiem naudu nevajag. Man dažbrīd likās, ka viņš sava referāta laikā pat varētu sākt raudāt. Vajag jauniem dot naudu, lai viņi varētu justies kā cilvēki, nevis tikai... Nu, ka viņiem ir jālūdz tā nauda kādam. Nu, tā. Vai ir jautājumi? Man ir jautājums, vai pasaulē tā kaut kur notiek? Nu, tā pasaulē notiek. Tā pie mums jau nav, pie mums būs. Par to domā valdība, bet tā notiek, ārzemēs. Es lasīju, bet tagad es aizmiršu, bet ir nauda ārzemēs jaunībā. Paldies. Gribēju arī piebilst, ka viņš ir agresīvs, man ejot uzstāties, man nedaudz iespēra. Mana tēma ir stereotipu gūstā. Manuprāt, valda uzskats ļoti nepareizs, ka vīrietim ir jābūt agresīvam, valdonīgam, kā tādam mežonīgam meža zvēram. Es domāju, ka vīrietis varbūt arī maiks kā stirna, pieradināms un lutināms. Pienu siltu barojams. Tas ir īsts vīrietis. Manuprāt, ir jautājumi? Jā. Kad jūs beidzamo reizi jutāties kā gūstā? Pēdējo reizi es jutos kā gūstā, dejojot ar jums. Jutos sasiets, mas un nevarīgs. Un izmantojot brīdi, kad Imants nav klāt, es gribēju pilnīgi atklāt pateikt, Es negribu nevienais muguru saprunāt, bet Imants, man nav pieņemams tas, ka vīrietis ir kā stirna un pārtiek no piena. Man patika, ka viņš minēja par to stirnu, jo varēja redzēt, ka viņam patīk ne tikai stirnes, bet arī citi dzīvnieki. Es pieļauju, ka suņus viņš varētu vienkārši dievināt. Labdien! Man šodien man tēma ir suns draugs labāks par cilvēku. Nu, es par šo savu tēmu gribētu izstāstīt sakojošu lietu, ka... Nu, man vispār liekas, ka tas ir ļoti dīvaini, tās cilvēku un zvēru attiecības, ja? Nu, un šai draudzībai mums ir arī tāds apgrūtinājums, problēma. Sabiedrībā mūs daudz, kur, ka mēs izējam... Cilvēkos mums daudz kur nelaiž iekšā, piemēram, teātri mēs nevaram apmeklēt, muzejus mēs nevaram apmeklēt arī. Pirmkārt, man nepatika jau sen, ka Zigmārs visu laiku slēpjās aiz suņa muguras, jo tas nav godīgi. Un viņi gan Zigmārs, gan suns abi strādā tikai uz kameru. Mēs, starp citu, ļoti ar savu draugu suni gaidām, kad uzcels jauno bibliotēku un gribam redzēt, kā tur būs pozicināta šī te problēma. Vai kādam lūdzu kādu jautājumu? Ja man ir jautājums, vai jums bez suņa ir vēl arī cilvēks draugs? Es zināju, ka jūs man to jautāsiet. Jā, man ir viens ļoti labs draugs, Ģirds. Princesei liekas, ka patika gan tēma, kur es risināju, gan ir es pats tīri labi patika, man tā liekas. Bet problēma ir tā, kāpēc es ar viņu nevaru tik daudz draudzēties kā ar savu suni, jo es viņu nevaru panest, jo viņš svar 120 kg un es vienkārši nevaru viņu panest. Un gan Zigmārs, gan Imants ļoti nekaunīgi spēlē uz kameru un ļoti to izmanto. Izmanto jūsu emocijas. Bet jūs nekad nesagaidīsiet, ka es raudu kameras priekšā. Es vienkārši attiešu un to izdarīšu. Bet ne jau te. Te man tas nav jādara. Es esmu atnācis uzvarēt. Nākamajā Latvijas prinča sērijā lielā izbalsošana. Dārgie prinči! Man jāsaka tā bēdīgā ziņa, ka šovakar, diemžēl, vienam būs jāiet projām, bet vienam būs jānāk pie manis uz sarunu.